kuram no mums gan negaršo šokolādi, prieka un enerģijas lādiņš. Šodien mēs esam atnākuši ciemos uz Laimas šokolādes muzeju, kur ir īpaša šokolādes rotu izstāde. Kā tas izskatās un vai šīs rotas var nēsāt, mēs to liet patiesi noskatot, bet pirms tam palaukosimies, kas labs atrodams pašā muzejā. Laima nākamajā gadā svin savu 145 gadu pastāvēšanas laiku, un tas pats pirmsākums ir bijis 1870. Gadā, kad Latvijā tiek nodibināta pirmā šokolādes fabrika. Un to uz Latviju atveda Rigerts. Nu, lūk, un tad šeit mēs parādām visas tās piecas lielākās saldumu ražotnes, kuras tad ir apvienojušās un šobrīd ir zem nosaukuma Laima. Tad mēs ražojam ne tikai šokolādu, bet arī zefīrs, arī cepums selga, nu, kas ir vispopulārākie laikam, tā varētu teikt, gan arī torta cielaviņa, ko viss pazīst, gan arī zefīrs. Gan arī šos te klasisko zefīrs, gan arī zefīrs, kas ir maigums zefīrs šokolādē. Ir viena īpaša receptūra, kura mums joprojām ir no 1937. Gada, un tā ir konfekta serenāda. Mēs to uzskatām par konfekšu karalieni. Decembra mēnesis mums ir vēl jo īpašāks, ir ne tikai Ziemassvētki, bet pa godu šim te gadu jubilējā mums ir viens mākslinieks, kas ir izveidojis īpašas rotas no Laimas šokolādes. Tas ir īpašs, tāds Latvijā nav bijis. Vienīgai šāda šokolāda rota izstāde ir bijis Grieķijā, no kurienes pats šis mākslinieks ir. Viņš pats mūs uzrunāja, viņš teica, ka viņš gribētu pamēģināt to Laimas šokolādes. Nu, tad jūs redzēsiet, kas ir izdevies, un tiešām tie mākslas darbi ir burvīgi. Vai arī jūs paši darbinieki šeit strādā, tas ir liela šokolādes mīļa, un kā ir, ka tu strādā arī pašam mājās pilns atvilkums ar konfektēm, un tad visu laiku našķoji? Nu, nezinu, vai mājās mums ir pilns atvilkums ar konfektēm, bet mēs joprojām viņu ēdam. Tas nav tā, ka mēs nevaram vairs uz viņu skatīties. Nu, es teiktu tā, nu, esmu iecienījusi grauzdēto kakao pupiņu bez jebkādām piedevām. Tā ir tīra lieta, jā, bet man liekas, jebkurš no maniem, arī no maniem darbiniekiem, nu, dienā pēd kādu konfektu. Nu, nav tā, ka mēs būtu tagad, nu, ka vairs nepatikt vai negaršot. Šī ir viena no īpašām vietām muzejā, šī ir šokolādes mazā fabrika. Vai šokolādes radīšanas vieta. Un tad, kas šeit notiek? Tad uz dažādiem ekrāniem, uz vairākiem ekrāniem tiek parādīts, tad no kurienes mēs atvedam šo kakao pupiņas, jo šokolādu mēs radam no kakao pupiņām, kā viņas tiek pārstrādātas. Un kas ir interesanti, nākamajā ekrānā mēs varam noskatīties, kā tad tiek ražot atsevišķi produkti. Nu, tad viens no tādiem visinteresantākajiem, ko mums parasti ir prasījuši receptūru, serenādes konfektē. Nu, piemēram, šeit jūs varat redzēt, kā tad šī konfekta top. Nu, un ja ir tāda ļoti liela vēlēšanās, var jau arī pamēģināt to mājās izdarīt. First time that I made something like that, it was at 2009 in Crete. I made one exhibition as well there. And the reason that I made something like that was because I want to present that to the people what you can do with chocolate. Because if you will say chocolate, everybody knows this that you can buy from supermarket. This is another way how you can see the chocolate and what you can do with it. Why accessorize? It's something that everybody's like, I think, even if it's men's or even if it's women's. So it's something that I like too. The first try that I made to make the chocolate ring, it was just for one wedding cake that they want to have some jewels upstairs. So I just start like that. I like it, and then I decide that I want to make an exhibition with a bigger collection and some more things. And to prepare all this collection that I have made for here for the exhibition, I just needed about 1 week. The difficult part. 1 week. Yeah. The difficult part for me is to organize everything and to find out the place, to talk with the source villages, because all this exhibition is actually a charity that all this that I will sell, I will collect the money and I will offer to them. If you want, you can wear it, but just for seconds to see how it is on you. Yes. And then, yeah, you eat it if you want, of course. But I don't think that somebody who will buy something, they will buy it just to eat it.
It's more like, okay, for me, if I would buy something like that, I would buy it just because I want to help the charity. But you can make a very good present for Christmas as well. Actually, because of the charity, the starting price is 20 euros for each piece. But if somebody wants to help more, it's up to them how much money they can offer or how much money they can give. Un tūlīt man būs tā iespēja uzmērīt arī kaut ko no šiem šokolādes rotām. So this is a chocolate ring. And... Tāds, nu, ir diezgan pasmaks tāpatās. It's like... For, it's like big, but very beautiful. Un nemaz nepateiks, ka šokolādes